Ej, blāzni, kāpēc tu man durvis iedauzīji? Tāpēc, ka tu dirsīgs esi. Ha, da, pats atzinies. Nu, mudeks, jebau. Tas smuki viss nomapots, paskatieties. Vienkārši ideāli nomapots. Paskatieties pa labi. Protams, būs mape. Paskatieties smuki mape. What the fuck, kur Impala ir? Viņš sēž mašīnā. Es neredzu viņu. Viņš priekšā sēž, ej tu nost kādi mapingi. Man viņš nerādās. Ej tu nost tik smuki mapingi. Skrienam pakaļ. Davai, es mašīnu izslēgšu. O, paga, vēlreiz. Tā, nu. Man liekas, viņš ir tev dzimis alkoholiks. Viņš, kad dzer, viņš sāk smaidīt. Es nepaņēmu. Ir grozs, rekur. Nāks kāds uz veikalu, Hensī, davai, braucam. Atveru liftu, es iestumšu savu iepirkumu grozu. O, rekur, vēl viens. Hemsī, rekur, tev arī iepirkumu grozu. Paga, es mēģināšu viņu dabūt atpakaļ pa trepēm augšā. Jā. Ko tur mēģina dabūt? Man tur nekas nerādās. Man rādās roka grozstība priekšā. Man rāda, ka es telefons ir pagas topāniem. Ak, Dievs. Aizskrēj pro. Mūkam, karāķi. Ej, tu dos. Pagai jāpastās kādi vēl tādi vien. O, opa, opa. Tev džempēc izpārni. Pagai skati. Skati. Skaties, ej, vai, vai. Pagriezies.
Braucam uz veikalu? Ete, oj, tu iztegājies. Ej, tu dvo. Man neskan nemaz. Man skan. Pagaidi, varbūt tev arī sāks skanāt.